tūkstošu eiro apmērā uz panorāmas jautājumu, kas bija aizdevējs. Ministrs tāpat kā uz daudziem citiem atbild nezinu. Uzņēmumam ir valde. Tas, ka es kā īpašnieks pat ļoti paviršu daru, skatos ikgadējas bilances un kaut kādas lielos jautājumus, es tiešām nezinu, nekādā veidā nevar zināt, kas ir uzņēmuma operatīva darbības jautājums. Bet jūs noteikti zināt 2009. Gada situāciju un kā bija dabūt aizņēmumu vispār, nemaz nerunājot par to, ka bez procentiem. Lūdzu, jautājiet uzņēmuma valdē, man tiešām par to nav mazākās informācijas. Kā jūs atdosiet šo naudu? Kuru naudu? 22 000 eiro. Es nezinu, ko mans uzņēmums ir darījis 2005. 7. Šādās ikdienas detaļās. Ar uzņēmuma Ronis valdi mums sazināties neizdevās. Eksperti norāda, skandālu daļai provocē ministrs pats ar savu reakciju. Ja tās atbildes ir... Nu, aptuveni tādas nezinu, neinteresējos, kādreiz citi vēl ir teikuši vispār, ko grib to dar man privāta lieta un tamlīdzīgi. Nu, tās, protams, sabiedrībai pilnīgi pamatoti liek uzburt dažādus sliktus scenārijus, jo skaidrs, ka bezprocentu kredīts kaut kādos apstākļos var būt pamatota biznesa prakse, bet tikpat labi tas var būt maskēts kukuls. Korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas jau izvērtē pieteikumu iesniegumu saistībā ar datiem ministram un personu deklarācijā, bet pats Ārtis Kampars notiekošo uztver kā apzināti pret viņu vērstu kampaņu. Jūs domājat, ka ministra darba grafika izdodas kaut nedaudz zināt uzņēmumu ikdienas jautājumiem, tad es jau kurš normāls cilvēks zinās neviespējami. Nezināt var atļauties tie, kuru firmām iet labi, norāda Valsts Kalniņš, bet tas nav Kampara kunga gadījums. Kampara kunga situācijā kopumā ir nu, tāda korupcijas riska pazīme, ka viņš izskatās finansiāli ievainojumā stāvoklī. Viņa biznesa izskatās uz tāda sabrukuma robežas. Un tajā situācijā, jau, ja tu esi augsta līmeņa amatpersona, tu ik pa laikam var sastapt labvēļus spēdiņās, kas tev būs gatavi pastutēt tavu ekonomisko stāvokli, nu, par to sagaidot droši vien kaut kādu labvēlību. Pats ministrs intervijās jau atzinis, ka uzturēt 3 bērnu ģimeni viņam šobrīd izdodas tikai ar lielām grūtībām, taču iespēju robežās viņš visus likumus esot ievērojis. Karīna Rubene, Juris Rītiņš, Latvijas televīzija. Partija apvienības vienotība Saeimas frakcija šodien uzklausīja ekonomikas ministra skaidrojumus.